Raimonda P. spēcveltījums manai vecajai brīnišķīgajai balsī ar ierakstu notīs. Kā es māku, tā es maunu. Vārdi pēc Veidenbauma. Es esmu nabaks vecs puisis, un tādu vēl ir daudz. Daudz precības jau pārlaidis, smags liktens mani žņauc. Es precēju odri šedri stur, pēc javas loko dams. Bet izdevies man nav nekur, tādēļ es vecs puisis. Bet izdevies man nav nekur, tādēļ es vecs puisis. Šī vecā spalva vienīgā ir mana draudzene. Un cietā gulta otrajā man īstā biedrene. Un kas man sāpes prieku dar, to stāstu viņām gan. Tās allaž mani saprast var, tās čīkst un raud ar man. Tās allaž mani saprast var, tās čīkst un raud ar man. Kad mana dzīve bēdīgā, reiz rimsies mites jās. Un precība tam pēdējā man vairs neizdosies. Tad kapsētā tur kaktiņā, lai būtu mīgs vai sasalis, man vēlētā būs vietiņa, tur krāks tad vecs puisis. Man vēlētā būs vietiņa, tur krāks tad vecs puisis. Vai, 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 tur krāks tad vecs puisis.